Jo ar avokādo kaut kā tā, viņš ir ciets, un tad pēkšņi viņš jau ir vecs. Taisam brokastis. Labrīt! Cigoriņu kafija, 10 no 10. Rīsu galetes, gluten free, high fiber, tur ir klāt vēl kvīnoja. Es jau godīgi viņu spēku tikai tāpēc, ka es vienkārši nepēdu maizi tik ātri, man parasti maize paliek veca. Tāpēc es domāju, ka tu varētu pirkt šo, jo viņš tik ātri nepaliek vecs. Tā tad es nopirku lielu avokādo, es varu filmēju. Un viņš bija akmens ciets, kad es viņu nopirku. Tagad viņš ir tāds mīksts. Es domāju, ka viņš šeit būtu gatavs. Nomazgāt, ka jau ka vai ne. Es dzirdēju, ka kaut kā, ja šis nāk ārā, tad tas avokādo ir gatavs. Vai es nezinu, vai tā ir patiesība. Jo ar avokādo kaut kā tā, viņš ir ciets, un tad pēkšņi viņš jau ir vecs. Ew! Viņš ļoti labi griežas. Viņš kā mīļais nāk laukā. Apgriezies. Es varētu uzlikt olu pavirš tai maizītei. Vajag to proteīnu arī iekšā kaut kā dabūt. Vēl projām izmantoju savu stainless steel pannu. Neesmu padavusies. Man ir krēmsiers. Mans mīļākais no Lidla. Nāc vaļā. Es nezinu, vai es to olu beigās likšu uz tās maizītes vai blakus. Varbūt blakus. Vienkārši blakus šķīrīšu. Es nopirku arī kaut kādu sieru ar piparu. Pagaršosim. Kāpēc? Man patīk. Tu vari just to piparu, bet nav tā, ka viņš tev uzbrūk. Vai mana panna ir uzsilusi? Jā! Bumbiņas smuki atleca. Tālāk man vajag eļļu. Ak, Dievs! Tas ūdens no slapjās olas uzkrita virsū eļļainajai pannai, un man likās, kad es nobijos. Tas avokādo ir reāli perfekts. Nu, bet pasties, cik skaisti. Viņas tik draudzīgas tās maizītes izskatās. Uzliksim bišķi tomātiņas pa virsu. Zini, es uzlikšu virsū veco labo vegetīnu. Zini, kāds man pēdējā laikā ir pārdomas? Šodien no rīta spīdēja saulīte, es uzreiz sajūtu, ka dzīve ir skaista. Dzīve ir skaista, ārā spīd saulīte, ir patīkami. Vai man vajag pārvākties kaut kur ārā visu laiku ir saulains? Jo es ļoti ievēroju, ka tie laikapstākļi ļoti korelē ar manu mentālo vispār sajūtām. Es ceru, ka tas vidus ir šķidrs. Šī porcija ir tev, lūdzu.